Sveiki! Sveiki! Es cepu, es cepšu. Nu, biespiens esot kaudz ir palicis biespiens. Un tev olas putojās? Četras olas putojās. Ar cukuru, jā. Es pirmoreiz, es nekad neesmu cepis, es domāju, es cepšu biespiens pēnkūkas, biespiens pēnkūkas, biņķis cepis, jā. Es rolas, ieliešu tam bišķu ūdeni klāt, ieliešu jau šito svātu biespienu, miltiņu tādu lāzī, nu četrām olām, un cepšu. Es man cepišu krāsni, nu ko jūs cepišu krāsni? Klīps, un tad arī cepsim. Nu, viss. Čitā ir skaists mikrovīrs laukos, es pat tās strādāju, darbojos, dzīvojos, es divas nedēļas, šā būs jau trešā nedēļa, kā īstenībā. Šodien ir trešdiena, nē, šodien ir otrdiena. Un te 11. august, 11. august 2009. gads. Nu tā, no četām olām ņemam, šis paņis būs pilns. Varbūt tāds bišķi tāpkā. Tā. Šūdien visu. Šūdien kafija. Jo grūti ir. Gatī. Es mēs ar to olienu pārsapēdīšu. Nē, cukuri to graudiņu iztāju. Debesīgi. Ieliet ar ūdeni klāt. Šitas ir avotu ūdens, mēs esam visi izdzerus. Bija 6 litru pudeles, šis 6 litru grāzu pudeles, aizbrauca papēc 40 km. Un pagājuši 3 dienas mēs esam izdzerus visu. Mēs vidījās viņā vārījām kārtupēs, makarons, mazga, dzērām. Izdzerus 30 litrus ūdens izdzerus. Nu jā, normāli, divā tādu, mēs Andrei kopā esam te. 30 litri. Normāli. Lūdzu, mēs tev vien klāt. Jā. Jā, grūti gāja, pilē ūdien labāk iet. Biespiedz, tam mal? Mēs tur viss to. Pūs, ieliekšīs. Tā. Tā. Mēs viņam mūs. Pat kaut kā pamāc, būs jāpārāk tādā lākā kaut. Pilns trauks līdz malām, pilns trauks. Divas solas un biespiens, cik jūs redzējāt. Vien glāzi ūdens. Kur visa malām ir? Ies, te. Garši. Es māku stūkāties, man nav nekāds labiem pastūkāties. Nu, kā ir? Madre. Pats, atrast, pats ir, atrast, pats ir. Te ir četras olas. Jā. Biespiens tas. Biespiens ar kur ievietu? Jā. Nav pa šķidru? Nē, tu vien ūdien klāt. Biespiens klāt. Ar tevi, tu nav bilts vēl klāt. Es nav bilts klāt, jā. Es tu vēlēšu, ka mīlts tu vēlēšu. Nu, jā, viņa vajag biezu, vajag viņa cepties. Vajag biezu, vajag viņa cepties. Es nezinu, daudz mīlts jādara klāt. Es biežu, ka daudz mīlts, tad būtu biezu mīlts. Nu? Jā. Jā. Viņa miltiņas būs tās mošķirīgi pirmais sirdā. Tā miltiņa. Te ir tā. Plus kilo miltiņa. Plus kilo miltiņa. Tā. Tā ir maķina. Tā. O, kādotīt, ko kādotīt. Es tikai filmēju, ka tā ir spēnku. Jā.
Es maz kaut ko uztaisīšu. Tad man tur. Mīlts mēram jau būs. Tur glāts ir būs laikam. Glāts, nē, tur glāts. Kāpēc taisīs? Nē, nē. Tas man tas sapratos Vajag sakritās ar tiem milkiem. Nā, sāli jau tad ir klāt. Kā tur cukrus iebērts daudz, es tiem sāli nav jau tad klāt. No cukru jā, no cukru tā drusku. Es daudz tu tikai bērts. Jā. Nē, būs saldā. Bet sāli vienalga jau tad klāt. Nē, cukru, jā, sāli var liekt, jā. Es piespēju šito zinču, es esmu cepis kādreiz, jā. Es jums varēju izdzēt. Bet nu, es vairs nekā neesmu. Sen, nu, sen, es jau pēdējā laikā. Vispār neesmu tas cepis. Kamēr esmu apricējies, maz kaut ko dēra. Nu, redz, es to neesmu darīt. Tā. Maz esmu gatavojis kāpēc, ka mamma gatavoja kāpēc, es jau gatavoju. Apašam vienmēr ir bijis mīkums, es nebija laika. Tā. Maz esmu mīkums, es jau. Mēs ir daudz par neapēdītas tos rīķi. Mīkla pateic ir daudz. Labi, ilai, jā. Jau pie Mīkla pieliek par godā. Nē, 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 tik izķerīgi. Nē. Pagaid, pagaid. Jā, varbūt tiksim stāniem, tu esi nāpjā, nē. Nu labi. Nu vai. Tā neitā. Būs vienās dzīvēm. Man alas jau pārkāpsīt. Kā? Man vēl alas jāizdzēt. Alu var iedzēt, jā. Pie vakarīgi, tie īkšķi alas biežķiet. Alas biežķiet, jā. Viņķi tas zapti? Nav. Un nav. Tas ir tikai, tas ir tikai ūdens, liet. Nu, ūdens tas nav, nu kā? Uzliet pānu, liet, loziet, lai to pānu patīrīt. Uzliet, lai viņš pildās jau. Jā, jā, jā. Vai te otrē, otrē, mazā pāna, au, mazā pāna, vai mazā pāna, tie. Būs vārši labāk. Te ir maz otrā pāna, tas ir tā otrā pāna, es teju. Iztīrīt un uzliet šito stūru. Šitiet. Šitiet bišķi jau nav. Tur jau nav tas mīnus. Jā, jā, tur nav. Nu tā. Ar šito praktiski. Jā, jā. Pirmie būs tādi, vēl ir tādi. Nu ar gaļu. Viņš uz biespied apēdīsim. Jā, mums tev. Bet redzēs, viņš būs sabojājies. Apskārstos varē. Nē, tā. Tā. Redzi. Un mēs tā. Tikai šito uzdēt izskārst tā. Mīku gatīm. Kaut kas nāk. Un nāc nokļiet, jā? Jā. Atsnāk, labi. Var nāk, un tas nāk atnāk, jā. Viņam notiek. Nu, viņš teica, ka piezvanīs, vai piezvanīs. Viņš domāja, vēl aizmirst sevi, šobrīd atnāk pats. Jā, bet viņš jau nav gatavs arī. Nekas? Es atlēgs viņam jādod. Atlēgs, vai domāju, atlēgs es padod. Atlēgs. Nu, jā. Bet rīt varbūt varētu viņam piezvanīt, ņemot spēcēt.